Šis ir mans HP un es esmu brīvdomātāji. Kopā ar savu datoru esam apceļojuši visu pasauli. Šis ir mans HP un es esmu uzņēmēji. Kopā ar savu datoru slēdzam darījumus. Šis ir mans HP un es esmu blogeri. Mēs kopā esam pavadījuši daudz laika rakstot. Šis ir mans HP. Es esmu futbolists. Kopš man ir HP dators, man nevajag laukumā spēlēt. Man nav HP, un es nezinu, kas es esmu.